Transrāša – viens no svarīgākajiem gada notikumiem transporta nozarē. Ap 350 kompāniju no visas pasaules un 15 tūkstošiem apmeklētāju. Taču galvenais – tā ir iespēja Latvijas uzņēmumiem stiprināt esošo sadarbību un dibināt jaunus kontaktus ar reģionu lielākajiem loģistikas nozares spēlētājiem. Šogad Maskavā notiekošajā Transrāša 2018 pārstāvētas 29 valstis un vairāki simti kompāniju. Tas parāda pasākuma nevien nozīmību, bet arī to, cik sīva konkurence valda loģistikas sektorā. Transrāša ietekme sniedz krietni ārpus Krievijas robežām, pārklājot teju visu Eirāzijas reģionu. Neskatoties uz to, ka varbūt politiskajā līmenī pastāv zināma domstarpība šobrīd starp Eiropas Savienību kopumā un Krievijas federāciju par virkni jautājumiem, te pašā laikā ir lietas, kurās ir jāuzstaus, kā saka, saskarsmes punkti. Lai arī Krievijas kravu apjoms, ja mērto no augstākā punkta, pēdējo gadu laikā krities par apmēram 30% no kaimiņu valsts ienākošo kravu īpatsvars Latvijas tranzīta grozā, ir joprojām milzīgs. Nozarē, kura nodarbina teju katru desmito, kopumā ap 80 tūkstošiem iedzīvotāju un ik gadu ienes valsts ekonomikā ap 2 miljārdiem eiro, šo faktoru ir grūti pārvērtēt. Nepieciešamību raudzīties uz lietām pragmatiski un veicināt sadarbību uzsver gan Latvijas, gan Krievijas pārstāvi. Šis tirgs joprojām ir mums būtisks un arī turpinās būt būtisks. Šī noteikti joprojām ir ļoti būtiska un svarīga platforma, kurā mums ir jābūt un jāspēj sev prezentēt. Biznesam vajadzētu būt pēc iespējas nostāk no politiskajiem notikumiem, kuriem tā vai citādi ir īslaicīgs raksturs. Sadarbība starp Latviju un Krieviju vienmēr ir bijusi savstarpēji ļoti izdevīga. Austrumos ir tāds teiciens, ka aplaudēt var tikai ar divām rokām. Tādēļ mums jānāk pretim vienam otram un biznesu jāpadara par ceļvedi uz labākām attiecībām starp abām valstīm. Transsibīrijas koordinācijas padomes ģenerālsekretārs uzsver Latvijas priekšrocības, geogrāfiskais izvietojums un sakārtotā infrastruktūra. Rīgas osta ir viena no modernākajām un labāk aprīkotajām ostām reģionā. Tas padara to ļoti pievilcīgu Krievijas kompāniju acīs. Latvijas dzelzceļa vadītājs Edvīns Bērziņš saka, ka šogad Latvijas pieeja dalībai nozīmīgajā pasākumā esot atšķirīga no konkurentiem. Latvija te tiek pārstāvēta kā viens vienots loģistikas piedāvājums, nevis sadrumstalotu piedāvājumu kopums. Mēs šeit esam kopā, kā Latvijas valsts, kas piedāvā tranzītu, kas piedāvā kopēju pakalpojumu, gan ostu pakalpojumus, termināļu pakalpojumus, dzelzceļu pakalpojumus. Izstādi ir nevien stends, bet arī daudzas nozīmīgas tikšanās, kas saistītas ar Latvijas loģistikas sektora mēģinājumiem apgūt jaunus tirgus un nišas. Transkonteiner – kompānija, kur kontrolē vairāk nekā pusi Krievijas konteineru pārvadājumu tirgu. Izstādes laikā izvadītas sarunas visaugstākajā līmenī ar šīs kompānijas pārstāvjiem. Eurasian Rail Alliance – Baltkrievijas, Kazahstānas un Krievijas kopuzņēmums. Tas nodrošina konteineru tranzītu no Ķīnas un Dienvidaustrumāzijas, pārunas ar kompānijas vadību. Kluba tikšanās, kur pārunāta konteineru pārvadājuma attīstība no Indijas un Irānas. Mītiņa ar Baltkrievijas un Azerbaidžānas pārstāvjiem, kā arī Maskavā notikusi kārtējā Baltijas dzelzceļu vadītāju tikšanās, lai pārunātu Ambertrain projekta tālāko virzību. Kā stāstījām vienā no iepriekšējiem raidījumiem, paredzēts radīt jaunu piedāvājumu kravu vilcienu, kas savieno visas trīs Baltijas valstis.